literatūras gada mūža balvu literatūrā pasniedz režisore, cilvēks, kurš arī ar savu darbu ir parādījis, ka garīgs spēks un talants spēj pārvarēt kā reālus, tā iedomātus sabiedriskos ierobežojumus. Māra Ķimele. Kā iznāk, ka viss sevi ir beidzies, viss ir cauri, un, nu, ko tad vēl vairāk. Bet manā atmiņā un manā izjūtā tiešām jāteic, kā šodien atceros, kad Leons, tāds jauns puisis, parādījās Rīgas centrā, un draugi balmoja, ka tas esot tāds tautsološs, jauns, dzēnieks. Balsts klusa dzēns. Un es domāju, ka ja nebūtu tās blices, kura tajā laikā plosījās pa to Rīgas centru, tepat sēdošais Ulfs Bērliņš, Knuts Skujnieks, kurš tikko atgriezās no cietuma, Plaudis, visi tie jaunie brīnišķīgie mani laika biedri, kuri bija kaismīgi, traki, intelektuāli, gudri, mīloši. Ļoti laba kompānija, kurā iekļuva Leons Brīvis. Leons ir laimējis. Es domāju, es nezinu, vai pašā publika zin to, ka Leons tika izmests no universitātes par to, ka viņš 18. Novembrī kopmītnes radio atļāvās lasīt nacionālu patriotiskas dejas. Protams, šodien ir grūti iedomāties, kas tā bija par neprātīgu pārdrošību, jo tas jau bija pilnīgi skaidrs, ka tam sekos nopietnas represijas un nekādi ilgi tie nebija. Tad Knuts un Ulds savāca šo jauno censonu un sēdēja un gudroja, kur viņu iestūt, lai viņš neaiziet bojā visā šajā drausmīgajā politiskajā situācijā un atrada šo zonu, kas tajā brīdī, pateicoties tieši mūsu jaunajiem dzēniekiem, plāku un attīstījās, un tā bija citu, arī nelielu tautu dzēju tūkošanu. Un tas bija brīnums, ja tas bija sprātījums, jo līdz tam nekā tāda nebija. Un tagad teiksim, iestudējot jaunajā Rīgas teātrī izrādi dzeja, mēs visa komanda ar milzīgu sajūsu atklājām, ka mēs varam lietot jebkuras citas tautas dzeju savā izrādē, jo tulkojumi ir ārkārtīgi augstvērtīgi. Un šim pulciņam pievienojās Leons un abi gudrinieki. Es domāju, ka tā zona, kur ir pagaidām brīva un kur vajag kādu, varētu ar to nodarboties, tā ir romāņu valoda. Un Leons devās uz Kišiņevu un iestājās tur. Un mācījās visas šīs valodas, kas pieder šai grupai. Bet Čekas garā roka sasniedza viņa rīkli arī tur. Un arī šīs mācības bija jāpārtrauc, laika bija ļoti traki. Bet es domāju, ka draudzība ar mūsu varano kopu deva šo impulsu Leonam visu mūžu darīt šo patiesībā nepateicīgo darbu kopt domāšanu. Jo šie žurnāli, kas tika izdoti viņa faktiski vienpersoniskā vadībā, tie ir pilnvērtīgi un vērtīgi joprojām. Tie nav viendienīši, tie nav domāti īsam laikam. Un varbūt, ka tieši tas arī ir tas mūžs ieguldījums, kas atstāja tādas pēdas, kuras, nu, nepazūd ātri. Un šis ļoti
šis cilvēks, kuru lielākā daļa mūsu tautas pazīst kā cilvēks un Ramsaja parāda tādu dzīvu autoru, viņam ir milzīga nozīme mūsu domāšanas kopšanā. Un tādēļ un viss pārējā, kas ir izdarīts, gribu viņam teikt sirsnīgi paldies. Ko šurp gribēju teikt pavisam ko citu, un šobrīd varu savas pirmās izjūtas izteikt tikai vienā vārdā, nezinu par ko vairāk priecāties, par šo ārkārtīgi augsto un pagodinošo balvu vai par tevi, Māra, jo tu man taču arī esi balva, jo es izaugu un uzaugu kopā ar tevi, tu taču arī biji manā blicē, un es biju tavā blicē. Tāpat kā māja Silmale, Vizma Belševica, daudz, daudz cilvēki. Patiešām šajā ziņā esmu ārkārtīgi laimīgs cilvēks. Jo man bija, nekā nebija, bet bija viss. Bija mīlestība, bija draugi īsti, bija skaidra mērķa apziņa. Un vēl ceturtā lieta, kura vēl joprojām neesmu izzaudējis. Neskaudīgs prāts. Jo mēs visi ir to lāk darījām, mēs šobrīd darām un turpināsim darīt vienu un to pašu. Un kad francūzim Žanam Koktu apvaicājās ugunsgrēka tādās gaidās, ko viņš darītu, ja viņa mājās piepeži izceltos ugunsgrēks, ko viņš glātu vispirms pa priekšu? Pat sevi, sievu vai bērns, nezinu, vai viņam bija sievu vai bērni, grāmatas, mantību, zeltu, ko citu, Žans Kokto izsaucās, nec nepamiršinot, pašu ugunsgrēku. Protams, šo vārdu ugunsgrēks izprotot kā metaforu, kurā katrs no mums ietilpinās to, kas viņam ir. Pats svarīgākais un būtiskākais. Dzīve, dzīves nemieras, satraukums, rūpes. Un mūsu sapnis par krietnākiem un labākiem, īstākiem un patiesākiem cilvēkiem šajā pasaulē. Daudz pilnīgākiem cilvēkiem šajā netik ļoti pilnīgajā, palaiz vien, pasaulē. Man arī viss, ko es daru, ir sapnis par īstāku un pilnīgāku mani, nekā es esmu. Daudz īstākā un pilnīgākā pasaulē, nekā man ir lemts dzīvot. Un šis sapnis vēl joprojām turpinās. Un pasakot ārkārtīgi lielu paldies šis balvas devējiem un pasniedzējiem grib pateikt, ka es ar šo balvu ārkārtīgi lepojos tālāk, ka uzskatu to par visprofesionālāko latviešu literatūras balvu, jo galgalā es to saņemu no savu kolēģu, draugu, profesionāļu rokas un iemantot viņu cieņu un atzinību, lai gan ir ļoti, ļoti grūti, vispār ļoti grūti, dažbrīd pat neiespējami, tāpēc es tik augstu vērtēju. Jūs man parādīja to godu
Un viss sirds grib apsveikt arī citus šīs augstās balvas laureātus, novēlēt viņiem skaistu, drīzāku pavasari un daudz, daudz jauku, brīnišķīgu veikumu uz priekšdienām. Es arī tāpat kā Ulds Bēziņš sagatavoju tādu kā nelielu eseju, pats nezinu par ko īsti. Tik jauki, ka Uldim jau man nesanāks. Jā, protams, ka es esmu tik tā labjūts, ka pats vairs nezinu, kā tālāk rīkoties. Lūdzu, apsēdieties, varbūt, jā. Esmu aizskavējis jūs uzmanību. Un par to es tā mēģināju jau pateikt par to, ka dzeja arī man tāds sapnis par labāk, īstāk, pilnīgāk mani paši, nekā es esmu šajā. Un iespējami pilnīgākā pasaulē, kur kā īstenībā izrādās, nemaz nav tik pilnīgi. Vien rakstot, sapņojot, es jūtos varbūt daudz pilnīgāks šajā un tik pilnīgajā pasaulē. Un ja kaut ko tu savā dzīvē gribi mainīt, tad atsimtējot tev katru dienu ir jādara viens un tas pats, jāturpina ir viens un tas pats sapnis. Un noslēgumā tādu īsu, mazu, mana sapņa uzmetumu. Ko es nosaucu? Jaunais briedis. Augām dienām jaunais mednieks, gluši kā apmāts, dzinās pa pēdām jaunajam briedim. Līdz kādām nomaļām meža norā viņš beidzot to panāca. Jaunais un staltais brīdis uz brīdi apstājās, nesteidzīgi atskatījās uz jauno mednieku, kurš jau bija uz viņu notēmējis savu visi. Un piepieši strauji ielēdz jaunā mednieka krūtīs. Gāja gadi, mījās gadskārtas, ļaudis, laiku un tikumi. Vienīgi jaunais mednieks novecūdams nekur sev nerada mieru. Augām dienām un naktīm viņš šķirta sevi smagu, kāju tipoju un sviedrainu ausu, traps un atdulino šauru sasinīs, un pakrūtē palēkamies nodzemies brieža zarainos ragus, līdz kādā murgainā bezmiega naktī, nespēdams novērst acis no meža noras, nosirmojušais mednieks izmisumā, ar drebošām rokām pielicis pie krūtīm visi, nospieda gaili. Kad dūmu murskuls izklīda, mednieks pamanīja, kā no viņa krūtī stalca dižens. Šūpojot zarainos rakus, iznāca jaunais briedis. Un nesteidzīgi atskatījies uz mūžīgiem laikiem. Pazuda meža norā. Paldies!